Re! Viss ēters ir te! Uzzinājuši par faktu, ka apzagts Twitter konvojus cilvēki saziedojuši gan akumulātorus, gan arī naudu. Un jau šo piektdienu nākamā autokolonna no Latvijas izbrauks uz kara zonu, lai apliecinātu, ka esam bezgala pateicīgi par neatkarības karu, ko viņi izkaro arī mūsu vietā. Neviens no šoferiem, kas bija pieteikušies stūrēt auto pēc šīs dienas uzlidojumiem Kīvai un citām pilsētām, nav atteicies no brauciena. Tieši otrādi šis uzbrukuma vilnis liekot saspratīt. Un turpināja Kīnce. Šitās arī tur jāskar to formalitātes un piekdienu brauksim prom. Jaunais autokonvojs jau gatavs ceļam. Visu nozagto akumulātoru vietā ir jauni. Vainīgi, ja vēl, cik man zināms, nav atrasti, bet toties mums ir ļoti liels un jauns atbalsta vilnis. Pēc Twitter konvoja apzagšanas cilvēku atsaucība bija tik liela, ka vietā saziedots trīsreiz vairāk akumulātoru nekā nozagts. Akumulātori ir vairāk kā nekad, bet tas ir ļoti labi, jo nāk ziema un viņi noteikti noderēs. Bet ir saziedot gan akumulātori, gan arī līdzekļi saziedoti. Konvojs startē katru piekdienu un pēc šīs dramatiskās dienas Kīvā un citās pilsētās nav neviena atteikuma. Visi šoferi, kuri pieteicās aizvest auto līdz Ukrainai, ir apņēmības pilni. Man kratu un es nevaru saprast vai no augstuma vai no naida. Un, nu jā, tā drusku arī bezspēcības sajūta par to zemiskumu kādā veidā. Tā valsts darbojās. Tas, kas ir jāsaprot arī visiem rietumos, ka baidoties no tām šausmīgajām beigām un kodoldraudiem, mēs piedzīvosim bezgalīgi šausmas. Rēnis Pozņeks pats tiko atgriezies no Ukrainas. Bija gan atgūtajās teritorijās, gan tikās ar kareiviem. Tur apņēmība ir milzīga. Tādā ziņā bija ļoti varbūt, arī motivējoši un nomierinoši tas brauciens, jo tur ir liela apņēmība, tur ir arī, teiksim, nu var just, ka viņi ir sagatavojušies, ka viņi ir satrenējušies, viss notiek plānveidīgi, pārdomāti, bez liekas, varbūt tur eiforijas un urrā, bet ļoti metodiski ar pārliecību iet uz priekšu. Tieši tāpēc jāsasparojas ikvienam, kas atbalsta ukraiņu cīņu pret agresoru un jādod ukraiņiem viss, ko viņi prasa frontei. Aija Kīnce, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.